Šodien Vakariņu Tibetā otrajā epizodē mēs viesosimies pie Justīnes. Iesim sagaidīt nama māti. Auglīši būs, man ir jāatrod labi mango. Vismaz kādi trīs. Es īsti nezinu, jo es pirmo reizi kaut ko tā taisīšu. Justīne, kas mums būs uzkodās? Uzkodās? Es pašlaik meklēju rudzu maizes laiviņas. Man nav nejauktas, kā viņas izskatās. Bet kādā firmā jābūt? Firma mums jāņem visu vegetāru. Kā to liekas, mūsu šī vakara viesis būs izvēlīga sēšanas ziņā? Es domāju, ka diezgan es ceru uz labām atdzīvēm. Bet nu es it kā pārlogoju to ēdienu kartu, lai tur nebūtu nekas tāds, ko mans viesis neēstu. Pagaidā mums būs auglīši ar laiviņām. Es ceru vienīgais, ka viņi kādā ēdienā nebūs pa kluso bekonu iemetus iekšā, jo tas varētu būt tā diezgan amizanti. Kā jums liekas, vai līdz vieša ierašanās brīdim mēs paspēsim, jūs paspēsiet uztaisīt vakariņus? Viss ir uz mani. Es domāju, ka mēs paspēsim, jo ar viesu laiks nav tik strikti sarunāts, tā kā nav jau arī tik tālu gluži mans viesis. Tā kā, principā, šajā brīdī vai dzīvesvietas situācijā? Arī dzīvesvietas situācijā, un arī, principā, šajā brīdī nav jau tā, ka nesasniedzam tālu būt tas viesis. Tā kā es domāju, ka, būs labi, sajies. Sveiki, sveiki, te mēs esam manās dzimtenes mājās, te ir manas vistiņas, kas te gādās apkārt, ne manas, un iesim tālāk, iesim pie galvenā maisaimnieka, viskalis, prieks iepzīties. Es domāju, ka purganīšas un dzirnīšas, mēs nerunājam pārāk skaļi, jo mans tētis guļ. Kas būs pirmais ēdiens, kuru sāksiet gatavot? Gatavosim mēs purganu dzirnīšu saldējumu, neizmantojam savus produktus, jo tā būs ātrāk. Interesanta izvēle, bet, ja tu nāc no laukiem, kāpēc tu pērci sasaldātus burkānus un zirnīšus? Nu, tas ir slinkuma augstākā pilotāža. Kad bija pēdējā reize, ka jūs gatavojāt burkānu zirnīšu sautējumu? Nu, es domāju, ka varbūt pirms gadu, es nezinu, kaut kad jau nav jau tā, ka nekad neesmu taisījis. Viņš man skatījušies stačos. Cik bieži jūs mājās gatavojat ēst? Mājās man ir Valmierā. Valmierā ir kopīgs, tur ir kopējā. Nu, mājas mēs palīdzinoši, šiem ēras Valmierā vienkārši. Un par cik tur ir kopējā virtuve, es gatavoju, gandrīz nekad. Pozitīvs sākums gatavošanai. Mēģināsim. Tiešām tādā, kuriem ir palīdzēt jautāt, lai man palīdz? O, nē. Nē, es tikai filmētāju. O, es domāju, ka kaut kā mēs sarunāsim. Lopiet manu hurmu tomēr. Pavārs, tevī dzimsta pavārs. Kas būs mūsu šefpavārs šodien? Es esmu majors Pupa. Un šodien es būšu šīs epizodes šefpavārs. Varbūt jums tāds jautājums, kāpēc man uzvārds ir Pupa, bet es nāku no senas Pupu dzimtas, un kā mēs visi runātu, mani sauktu Mapajopors Pupu Papa. Vai jūs sevi saukt par labu pavāru? Jā, kā to ņem? Šad un tad jau var? Ikdienā, nezinu. Protams, nevar jau noliekt, ka katrā vienkāršajā ir daļa skaistuma, bet tomēr kulinārijas šovs, mīļie. Kas ir jūs mīļākais ēdiens? Īstenībā manai viešņai vienkārši ļoti negaršo mans mīļākais ēdiens, jo dēļ tā viņi izdomāja, ka man sauc bukstīntanti. Man viens no mīļākajiem ēdieniem ir bukstīnputra un droši vien neviens tādu ēdienu nezin. Vismaz Santa tiešām pirmo reizi tādu dzirdēju. Bet jā. Cik bieži jūs ēdat bukstīnputru? Baigi reti, tikai tad, ja es mājās jāgavāju, jo tā jau viņi cenāk arī uzkost
kad rotāniem tikai, nu tā, Valmierā. Tur jau cita dzīve, saprot. Tātad kāds būs uzkodas nosaukums? Uzkodas nosaukums būs duets ar bruņurupuci. Jo šī ir mazā bruņurupuča čauliņa, un tur būs tikai divas lietas, kas basically ir duets. Bruņurupuča duets. Es nezinu, bruņurupuča duets. Kas tas tāds varētu būt? Varbūt viņa ir kaut ko zaļu tādu, kā bruņurupucis tādā krāsā uztaisījusi. Tie būtu kaut kādu želejas bruņurupucīši. Bet kāpēc duets? Varbūt tur ir... Es nezinu, kas būtu bruņurupuča. Kaut kas ar bruņām varbūt. Bruņas. Varbūt kaut kas ciets un iekšā kaut kāds bildījums. Varbūt kaut kas līdzīgs, bet man nav jausmas. Tu viņu mizo? Ne. Tu esi... Zini, kā manko vispār? Ne. Es biju dzirdējis tādu senu pupiņu paražu. Jeb, kā mēs to sakam, ja pa tupu nepezipi nipi kāpā no potipi ripīt mapangopo, iepie gupu blepē. Jeb, ja tu nezini, kā notīrīt mango, ieguglē. Kas ir jūsu mīļākais auglis? Auglis? Tas noteikti nav mango. Es teiktu, ka ananās. Un ko šī jūsu mīļākais dārzenis? Dārzenis būtu... Nu, lai iet tomāts. Viņi visu var ielikt. Viņš ir labs. Ziemā, vasarā, Spānijā, Latvijā. Mamā māte, uz kurien mēs dodamies? Mēs dodamies pakaļ vistu olām, jo es nezinu, ko viņš šeit mājās darīja bez manis. Man liekas, viņš izklaidējās, jo lēdzi, kas bija tukši. Skaists aromas. Aromaterapija. Viskaļu aromaterapija. Atradu vienu. Baigi nās izcērt īstenībā. Jau galvenais man pretīkāk necērt. Sešu olu vietā viena. Ai, tur bija pie omas. Olas ir olas, man būs desertiņš. Olas viena plus. Tu tiešām atvedi? Jā, desu. Nemanies? Paskatīšos. Ir olas, ejam taisīt! Protams, tas visiem ir zināms, lauku olas ir vienīgās olas. Mums personīgi dažos pupu pipiņu purepestē pērā panopos, arī aizmugurē ir maza kūtiņa ar mazām vistiņām. Mēs to saucam par pupu pipiņu kupūts. Klau, man liekas, ka viesas nāk. Ko tu stāsti? Vēl nav viesas zvanījis. O, čau, Santa! Dievs! Sirsnīgā nama māte, tas jums. Paldies, Santa! Nāc iekšā! Es no Justīnas vairāk sagaidu izklaidi, jo man šķiet, ka viņa būs padomājis kaut ko ļoti smieklīgu. Un uzkodiņa ir gatava. Sāksim ar pavisam vieglu uzkodu, un tad jau turpināsim ar pamatēdienu. Šis bija bruņurupuča tango? Nē. Duets. Bruņurupuča duets. Tā. Kā tev sanāca atminēt vispār, kas tur būs? Nē. Nesanāca reāli? Nē, nebija. Es nezinu, ko tur varētu taisīt. Stulbi, īstenībā, jo nu, acīm redzam, mēs neticamies uz tajā bruņurupuča čaula un divas lietas. Bet nu, es minēju, ka būtu kaut kas ciets, kur ir kaut kāds mīkstāks pildījums, kaut kam dzīves, bet es neuzminēju, ka tās varētu būt laimiņas. Es arī visu sapēdīšu to līdzi. Pagaršosim, kā garšo. Patiešām interesanta izvēle. Izvēlēties burkānu un zirnīšu sautējumu kā pamatēdienu. Lai piemest siera rikuci. Nē, nu dažlabs to sauktu par tādām eksotiskām pusdienām, bet... O, karsts, cilts. Smektīgs. Varam labs.
jānobauda varenais zupa. Varenais zupa. Būtu varētu bišķi vegetiņu pavirši skaisīt. Bet ir labs tādam burkānu zinīšu. Piegarša. Piegarša. Garšas buķepe. Nu jā. Nu. Nu interesanta. Interesanta taktika. Interesanta piegājiens. Teiciens neko pielikt, neko atņemt varbūt nebūtu īsti vietā, jo ko pielikt noteikti būtu. Ko atņemt šajā gadījumā arī. Kamēr Sandra neko neredz un nedzird. Mēs esam gandrīz pabeiguši mango desertu. Man nav nejausmas, kā viņš garšos. Mēģināšu to iesmērēt Sandrai. Vai tas ir putu krējums? Reiz bija kopā ar skābo krēmu, es īsti nezinu, kāpēc, bet tā tur bija teikts. Un, protams, mazliet mango. Garšīgs? Es nezinu. Tu saki man. Tu man saki. Es labs īstām garšo. Nu re. Viņš ir kā tāds pudiņš. Labs pudiņš. Vēl nav līdz galam atzis, bet nu. Labi silts pudiņš. Tā, izklēde ir pasaku kalendārs 2020. Jā. Droši vien nevienu pasaku mēs tā nezināsim. Bet es tā ātri uzšķirot kādu jauku lapiņu. Zini, kurā mēnesī? Septembra mēnesī, un tur bija tāds labs stāsts, kā zostē viņš labs piekāpis. Labi. Tā kā īsta pasaka. Un vienkārši es lasīju skaļu pirmo daļu, un tu mēģināsi domāt otru daļu, kā viņa varētu beigties. Ok. Pamēģināsim. Vienreiz izsalkusi lapsa gaisa, laupījumu meklēt nogaisi viena zemnieka sētā, un novaktējis, kur saimniece vakarā zosis sadzen. Labs otrā vakarā jau laikus klāt, lai varētu nocelt trakt no zostēviņa. Paslēpis turpat sētmals krumos un gaida. Mēs jādomā tālāk? Par kāds minūtes? Nu labi, vēl. Labi, mazliet vēl. Es varu vēl kā teikt viņu. Saimniece sadzen zosis stālī un aiziet uz istabu, bet labs ielavās pie zosīm un nokram trakt no zostēviņa. Es dziesmas. Nu, tagad tālāk turpinājums. O kā, kas ir nosaukums pasakas? Kā zostēviņš lapsu piekrāpis. Ā. Un tad zostēviņš tēloja, kad viņš ir miris. O, viņa jau sāka, lapsa jau skrēja ārā no sētas. Un tad vienā brīdī lapsa savedzējusi uz stolti. Viņa nolaka lapstēviņu, jo domāju, viņš jau labpat ir miris, viņš nekur neaizies. Neaizgājas krumiem pačurāt, bet zostēviņš nebija miris, viņš bija dzīvs, viņš esmējā tagadnes klūti. Viss. Tas bija viss īstā daļa. Ir tāda. Tas nu redz, ka beigas būs, jo lapsa viņu nes uz mežu prom. Zostē viņš nu provē lapsu piemānīt. Viņš iestāds, ka šim esot cīksta gaļa, bet ja papriekš noskaitot patarus un tad ēdot, tad esam pavisam cita lieta. Saprot? Jā. Un lapsa arī grib, nu, patarus skaitīt, bet nemāk. Tas nekās zostē viņš pamācīšot. Viņš nu sāka skaitīt un lapsa viņam līdzi, bet līdz ko lapsa attieks muti, zostē viņš nu visu aizsprūk un aizlaišas mājās. Es teicu, ka mans variants bija labāks. Varani izklaidi, Romēs, varani izklaidi. Nē, nu man jāatzīst, es arī dažkārt bērnībā rakstīju pasakas bērniem. Man patika. Es sarakstīju pasaku pa mazo pupu, pa princi pupu. Par mammas pupu. Sajūtu parks. Lec, Santa. Man vajag. Es netika bērni. Bērni jau iemērta lecu. Augstāks jau nepalika. Tik maziņš tagad. Nu tad. Aiziet. Santa! Varen bailīgi.
teikšu atklāti. Viss gāja roku rokā, kā cimta rociņa, bet ne par to tagad. Par uzkodu. Man ļoti garšoja uzkoda. Protams, viņa bija no tāda, varbūt kāds teiktu vienkārša, varbūt kāds teiktu divu minūšu laikā uztaisīta. Bet es saku, kā man garšoja, man ļoti patika tas pikantais sierkrēms. Labas atmiņas par to krēmu, labas atmiņas. Pamatēdiens. Interesanti izvēle. Sautējums. Recepta sieriku. Bet nevar smādēt. Vienīgais tas iespējas baigi sāls. Sāļš bija. Baigi sāļš. Baigi sāļš. Saldais. Man ļoti... Es esmu cilvēks, kuram negaršo saldiem. Man nepatīk saldies. Nes saldo tas mīļotājs. Pārsvarā jubilējās, kad visi... Dzer kafiju un ēd saldo, es dzeru kafiju un ēd vēl vienais kartupeļus. Bet man ļoti garšoja saldēs. Saldēs bija ļoti, ļoti labs. Man patīk, tur tā bija citrusīgā piegarša klāt. Nevar smādēt. Es arī došu tādu labu deviņnieku. Labu deviņnieku. Paldies, ka skatījāties šo sēriju. Noteikti uzspiežiet like un abunējiet šo kanālu. Un rakstiet komentāros, vai jūs vēl vēlties kādu vakariņu divatā sēriju. Visu labu!